Man mazliet circiņš, nu Kuldons ir ieradies ar jaunu video klipu. Un kur es atrodos? Kur es atrodos, jā? Tu esi vienkārši no savas. Sporta kvartāls. Video, ja? Sporta kvartālā atrodos, jā, un šodien. Kāds datums? 21. šodien, jā? 20. Šodien 20. augusts mēs šovakar cīnīsimies Griziņkalnā, tādā superīgā betlā pret latviešu labākajiem komiķiem, jā? Vai kā tu viņus nosauks, Griziņ? Tas ir, ja Latvijā ir komiņš. Bet nu jā, šodien mēs cīnīsimies one to one basīšu betlā. Labākais dabūs, nu dabūs visu, jā, all in. Karoč, miljons un plus labākās automašīnas. Salamies gaidam Gustavu, nereālu ozoliņu. Nu, iedo vienu riču, iedo vienu uzmet. Tad, lai atverās šis korts. Šī ļoti smiegi. Pagad, davai, Rikards, ar pirmo! LeBron vien, ja? Lai tagad tu baži. LeBron, ja? No LeBrons, ja? Vai viens LeBron. LeBron James, yeah, baby! Keep scrolling, baby! No, baži. Tagad vai nekad. Nu, jābūt, jābūt! Boom! Come on, baby! Watch him skating, Ulš! Nu, ko mēs darīsim? Samizosim? Skating, davai! Bija! Medīvs! Bija! Nu ko, treniņš ir beidzies, dāmas un kungi, dosimies jau uz Griziņkalnu. Un tad jau būs lielā zvaigžņu spēle, youtuberi pret komiķiem. Ejam. Es pirmo reizi starp citu esmu šeit. Pirmo reizi mūžā, es nekad neesmu bijis Getiņā. O, blēģ! Kas tas ir, blēģ? Ok, nu ko, Uče par pats mīgs finās! Kas to teica, blē? The stage is yours. Tātad, es jūs paprīdināšu Uldons TV ieraties un arī vēl pāris youtuberi. Tā varat droši nākt nobildēties ar cilvēkiem, jā? Nekautrējamies. Nekiet, te ir visi jūsu izmēri, kāds ir pasūtījums. Sastais numurs, blē! Porzingis! Let's go! Oh, yeah! So, he is famous. Yes, yeah. Tikmēr mēs vēl gaidām komiķus! Un tad pastīsimies, kuri būs tā saka izveicītā, opa! Slam dunk! Esildīšanās forma, tā kā normāli cilvēki. Divi headbandi mums centrālajā laukā. Četri headbandi, oj! Kā jums liekas, kurš uzvēs? YouTube, Džeki vai komēdija? Kas ir pa YouTube? Uztais malācijas, kas ir pa YouTube? Kas ir par komiķiem? O, ir prešers, jā, tā kā neliels. Ei, Uldo, ei, patrumā, es seķi būtu. Davai. Ir pienācis laiks, jā. Jūs zinat, kā basketbolā iesildās cilvēki? Pirms spēlēm, jā? Ar divām pumpām un no divām pusēm.
No, i u svakat sat demonstrate, jel? Pus baš je nenormal, patični sastanak u sona. Šta ja kada vidim, ali turpina to u olici. Kada, spela kaj, meni je skrepunio se youtuber, valni je skrepunio se komiki. Mēs sāksim tūlīt ar Haraldu pa vienam vārdam, jums Džeks kā izpiet ar savu vārdu apstājieties uz riepas. Ripas! Gromu! Jā, Instagram X ar Gromus. YouTube pārstāv arī zem YouTube kanāla. TV centi, Cracklazers, XXL. Leču, labi, jūs vārds arī tās tīri piepārīt 110 kilogrami. Bet tā riepa ir diezgan ievērtusies. Mēs jau jūtām redzot, ja? Augums, 2.03. Ok, jūs mēs garākais, Džeks, šodien šeit. Rudolfs Kūgrēns! Ok, uzveicam atpalsīs jau sākumā. Rinātās praktis mēs ir L vai XL, ja viņš vēl iznezeš. Svars 100. Nav mums, no nav teiks, kas ir ar 100. Augums 200. Eča? Aiziet, izsēdus valsts, iesprāma, NLL izsēdus kārklāt, arī 100 slārs, ja? Augums 20 centimetri, tā 8 gadi purcija no basketbola līga, iegums un pazaudējis dažas gredzams, ja? YouTube absolūtākais veterāns, tu man pēc TV ar gandrīz 9 spēj pārtāvs sekotāji YouTube. Vēlreiz atbalsti, kas par to dolī? Pavisam precīzi, tātad YouTube Rīgs Mellenbergi, kopā ar ģimeni viņš tur mums pa YouTube kanālu ļoti labi. Arī Cracklazers XXL iekāpjas nedaudz spiež, bet viss ok tādās. Eģusā! O, Eģusā! Eģus mums ir tātad vēt sporta skolas absolvents. Pareiz Eģus, ja? Ir absolvents vai nepareiz Eģus? Labi, ok. Laikam smagākais, tad šī dienas pārstāvis kurš šodien ir uzvilcis bandanu, un viņam dikti piestāv, tas ir Uldis Ozols! Šitiem te būs komandas bāzēšanās vieta, ja? Vienā pusē un otrā pusē, ja? Tātad, jums katra būs jāaiziet trasīte, ja? Es rādu. Tātad, jums ir jāsāk līglocis, dribuls, līglocis apkārt krēslē, ja? Līglocis, abas komandas iet vienlaicīgi, ja? Ok, metiens nogroz apašas, šādi ne, ir jāprāk grozā, mēs rākam grozā. Ok, jums ir jāprāk viņā, ja? Kad ir tās ilga challenge, ja? Jums ir jāprāk vietā. Jūs rākat vietā, jūs paši ņemat bumbu, jūs paši ņemat bumbu, jūs nākat no soda metienu vienīs un ievadat grozā. Kad jūs ievadat grozā, jūs rodat iespēl nākošiem cilvēkam. Skaidrs ir? Jā, pavisam vienkārši. Skatītāji, jūs esat gatavi? Jā! Tā, un vēl trešo no sirds tā viedodiet. Skatītāji, vai jūs esat gatavi? Jā!
tas jau labāk skanē. Ok, nu ko, komandas gatavas? Jā! Jā! Nebūt! Gatavs! Ok, 3, 2, 1, aiziet! Ideāli, tā, aiziet! Jā, Bāliņš, protams, komiti uzreiz gaitā mūs atakšas. Jā, krīnās sāku tālāk ar piespēt. Opa, vēl izsāk pirmu. Aiziet, krīnā paši, tad pakaļ mūsai. Viņš sāk paiet tālāk. Opa, failīgu nē, tad caurumā jāpārā. Mēģinu no grozu atakšas. Tā, nav, veči, davai, saņemās. Tūmu ļoti grīnāci. Bāliņš, izvirs, tā pārā. Ļoti ātri sodēties. Ok, tā, aiziet, komiķiem jau otrais aiziet. Kugrēns tagad. Aiziet, veči, griežam, vaļā. Uldos TV. Jā, YouTube arī aiziet otrais. Labi. Nu, vai esi strīgājis par labi. Nu, kā ir māma? Ir! Ar pirmo, tad Jack! Jack Everett! Ok, nebija! Davai, Gustav! Aiziet! Nav kurēt sāk uztraukties! Kurēt sāk uztraukties! O, ir! Aiziet! No, kas tagad būs? Teorētiski pēc tiem emocijām ir pagaidām YouTuberi ir izvirzījušies vadītājs. It's kā tu to paveic? Easy, es to katru dienu daru. Trīnīšos komikiem būs aiziet. Ok, uzreiz man balsus YouTuberi sāk. Jā, Rikis. Jā, nu. Rikas Kronos. Un viens aiziet. Tā neliekam uzreiz tikai atkal. Un manīkals, reku manīkals? Ir. Šitās ir pa trīs, jā? Šitās manīkals ir pa trīs. Pa trīs? Jā. Neko sev, okei. Futbola bomba tātad trīs bombi. Jā. Pagaidām viens. Ir. Un šitās jau trešās. Un še trīs. Viņš ir krūtīm. Pirmā stācija tu izjūti, ja mēram kā lielā būtu no otrās vajadzētu būt. No ir trīs! Come on! Dārāk! Jā, labāk, trīs, pagaidām trīs. Atgāt ir otrā satībā Moneyballs ir divi, jā? Jā. Ir četri! Labi, Pasīvi, pārāk pasīvi. Thank you.
Man ir jāpaņem viena kārta. Jā. Parā visiem. Tā parāda visiem kārtas. Nav brīnums. Vai mierīgi, jā. Liec atpakaļ. Parādi. Liec atpakaļ. Tā kā tu pasakīji? Tā viegla. Ir. Ah, tā viegla? Okay. Ir vai ne? Jā, ir. Ok. Gatav. Ha ha ha! Ha ha ha!
Jā, nekā tas papildus spēkus viņš šoreiz neņem. Visi iniciatīvas plašu krīzes aiztaisīt! Andrejs Gros! Jā, no, labi, labi, izdoma strādā, tas gan. Donation goals, ok? Ar kā sastu nākosi? Tā, spota iespējas, ka būs vajadzīgi. Opa! Ok! Viņš ņem lēcienī. Tagad var iet apēst, droši. Aiziet. Vairotiči. Labi. Tu kā vēl nebija, ja? Kadēļ? Nu, paskatīsimies. Varbūt prasīsies vēl viens šancīte. Ko sakat jūs? Pārējiem parasti ir atvērās. Ok. Ar aplausiem vērtējam komandu melnajos krekviņos. Vai jūsu prāt? Otrajā vietā šodien komanda Komiķi! Ārkums jums! Lūdzu! Lūdzu! Nu, ko godalgi nopelnīt? Geto basket youtuberi versus Kormiķi uzvarētāji ir youtuberi. Galvenais, lai jūs visi redzat fotogrāfu. Let's go, baby! Jo, iespējams, ka visi sezonīsies nākošajā gadā, būtu reāli.
subscribe and peace. Like, subscribe and peace. Yeah. Woo! Şuna var rezzet. Dikkat edin ya, ne yoldan TV kanalı. Kalka pedirs.